Kad esi MoneyBookers mājaslapā, spied reģistrēties. Redzam, ka varam sākt pirmo reģistrācijas posmu. Savadam visus prasītos datus, izvēlamies personālo akontu. Kad nomainam valsts, svarīgi nomainīt atpakaļ valūtu uz British Pounds, jo lielākā daļa bonusi ir tādā valūtā. Kad visu izdarīs, spied Next. Tālāk ej uz e-pastu un būs atnākusi vēsture linku, kurš vedīs tevi uz otro reģistrācijas posmu. Tur būs jāsavada visi tevi personīgie dati, adrese, vārds, uzvārds, nekā sarežģīta, galvenais nepieļauj kļūdas rakstot. Kad konts ir izveidots, jāveic vēl divas darbības. Pirmā ir adreses verifikācija. To var izdarīt uzspiežot šeit. Apmēram 2 nedēļu laikā, kad būs uzspiedis, atnāks vēstule tev uz mājām, kur būs kods, kas jāievada mājaslapā. Tomēr, kamēr gaidi vēstuli, tu vari izmantot kontu un skaitīt naudu iekšā un ārā. Vēl to jāpievieno bankas karte. To var izdarīt spiežot šeit. Tur tev būs jāievada kartes dati, kas visi dati ir uz kartes. Kartes numurs, beigu datums un civu kods, 3 ciparu kods otrā pusē pie paraksta. Tur ir 2 kodi nesajauc, tas, kuram ir 3 cipari, ir īstais. Nu, tas arī viss laikam par MoneyBookers.